mēs nu reiz dzīvojam tādā valstī, kur lai nu kā bērnu nekad nevar būt par daudz. To mums nepārtraukti atgādina skaudrie demogrāfijas rādītāji. Bet vai tiešām daudz bērnu ģimene ir mīlēta, cienīta un vienmēr pieņemta sabiedrībā? Tas ir mūsu zilonis šoreiz starptautiskajā ģimenes dienā. Un šodien ar mums kopā ir divi viesi šeit studijā, kuriem es esmu pilnīgi droša mājās, nekad nav garlaicīgi. Jānis Janševicis ir 4 bērnu tēvs un savukārt Baiba Ozola ir 12 bērnu mamma. Bet mēs sarunu gan sāksim ar vietnes TikTok video, kur kāda daudz bērnu ģimenes mamma vienkārši parāda, kāda viņas ģimenē izskatās veļas diena. Lūk, Baiba, tas ir tieši tāpat kā tavās mājās. Du, man nav atsevišķa telpa, lai uzglabātu tik daudz drēbes, bet es mēģinu raitāk tās drēbes mazgāt. Nekrāju tik ilgi. Nu, bet principā tavās mājās veļas diena ir katru dienu? Jā, manās mājās veļas mašīna darbojās vismaz 3 reizes dienā. Pietiek ar vienu veļas mašīnu? Pietiek ir... Arī noplīsušas, bet pietiek, jā. Jāni, tavās mājās arī kaut kā stipri līdzīgi varētu būt? Tik līdzīgi nav, bet es domāju, ka darbojās katru dienu. Es varbūt neesmu viss atbildīgākais par veļas mašīnu. Reizēm tā darbojās arī tad, kad es neesmu klāt. Bet es domāju, ka darbojos katru dienu. Es domāju, ka tas, par ko tu esi atbildīgs, par to, lai tā veļas mašīna būtu tais mājās. Un droši vien, ka Baibas vīrs tieši tāpat ir jādara viss, lai tā veļas mašīna būtu un lai tā varētu griezties 3 reizes dienā, ja tas ir nepieciešams. Vai jūs jau no bērnības zinājāt, ka gribat daudz bērnu un zinājāt, ka jums būs kuplas ģimenes, vai tomēr tas notika kaut kā tā laika mejot viens, tad otrs, tad trešais? Un tad jau kurš skaita, vai ne? Baiba? Nu, manā gadījumā bija tā, ka mēs ar brāli bijām divatā pie vecmāmiņas un vectētiņa augām, un man likās, nu, ka man vajadzētu vēl kādu māsiņu ar ko paspēlēties. Nu, tad, kad man būs bērni, man būs vismaz 3. Tas bija tāds mans sākuma nu, tāds sapnītis, kā es kāda varētu izskatīties tā manā turpmākā dzīve, kad būšu pieaudzis cilvēks. Jā. Bet, ka tik daudz, es nedomāju. Sāksim ar to, ka uz Baibas fona mēs neesam daudz bērnu ģimene. Jūs esat ģimene. Vienkārši 4 bērnu ģimene. Paliksim pie tā. 4 bērnu ģimene. Un tad es vienmēr zināju, ka kaut kāda teikšana ir tai otrai pusē arī. Un tā otra persona. Bet es domāju, ka man līdzīgi kā Baibai nekad nekas nav bijis pret 3 bērniem. Vismaz 3 bērniem. Un tad jau, ja 4, tad kā laimiņa lems? Jā, un tad domātu, ja 5, bet... Palikām pie 4, jā, ļoti labs cipars. Vai tad mēs tevi uzrunājām šim raidījumam, tu sacīji, ka audzināt daudz bērnu ģimeni, būt daudz bērnu ģimenes mammai, to var likt vienlīdzības zīme, kā vadīt uzņēmumu. Kā to domu tu varētu mazliet plašāk paraksturot? Ļoti vienkārši katram bērnam katru dienu ir kaut kur citur jāiet, un tev kā mammai ir jāzina, kur iet tavi bērni. Un attiecīgi mums virtuvē ir tā tāfela, kur mums ir... Cik liela piedod, Baiba, ir tā tāfela? Jo es zinu, ka 3 bērnu ģimenēs tā ir vienkārši A4 lapa, kur ir nedēļa sarakstīta, un tad tur mēģina ietūcīt, kad kuram bērnam ir kaut kāda pulciņa. Kā tas ir ar tik kuplu ģimeni? Nu, sāksim ar to, ka 4 no bērniem jau ir patstāvīgāk dzīvē, tā kā jau paši jau savus plānus liek pie savajiem ledusskapiem vai pie sienas, bet tie, kas ir mums klasika, tāds septiņnieks mājās, un ne jau viņiem visiem arī jāiet, bērndārzniekam jau nav tāds grafiks, kur viņam būtu jāiet. Pagadīgs jau viņam būs. bet attiecīgi tas, kas mums ir mājās, tas cilvēku komplekts, tad mēs ietilpstam tādā apmēram šādu izmēru tāfelītē, kur mums ir arī pierakstīti svarīgākie notikumi, kas mums jārealizē tuvākajā laikā. Tur, piemēram, es nezinu, jāaiziet pie higienista vai kaut kādas tādas lietas, kas ir jāieplāno un jāizdara, un tad man ir jāsaskaņo, vai tas skolnieks attiecīgi tajā laikā apmēram varētu tikt.
Un tad, jā, tad es tikai papildinu. Kaut kā tā, jā. Mamma kā uzņēmuma vadītāja, jūs mājās arī ir kāda, lai nebūtu lapa, kur ir sarakstīts kaut kur? Mums tā kā trīs bērni ģimenēs. Mums vidēji pietiek ar A4. Jā. Nedēļa. Tad tur ir sarakstīts nedēļas plāni? Nedēļa. Ka reizēm ir arī divas A4 lapas, ir arī mēneša plāni, lai zinātu, kas tur, kur pārklājās, nepārklājās. Bet tā jūsu ģimenē ir vairāk sievas vai tomēr tava atbildība, Tikai lai tas sievas. Plāns? Tikai sievas, jā. Tad jūsu ģimenē... Mans, kā tu pieminēji, man ir, lai tā lapa vispār būtu. Jā. Un Ilze aizpilda to lapu, jā. Tad Ilze arī vada Janševicu ģimenes uzņēmumu. Jā. Es zinu, ka trīs bērnu mammai mēdz bērnu vārdu sajukt. Es domāju, ak, šausmas, kā tas ir ar 12 bērniem? Viss ir treniņā rezultāts. Nu, vecākais un jaunākais bērns ir cik veci? Vecākajam dēlam būs 25, jaunākajam būs 4. Mhm. Var vārdus nosaukt? Nu, tāds neliels izaicinājums. Jā, Jākabs, Matīs, Marta, Kārlis, Anna, Marija, Ernests, Gustavs, Austra, Rūta, Grieta un Druvis un Miķelis. Tik skaisti vārdi. Nu, protams. Tāpēc, ka uzvārds prasa latviskus vārdus. Kas ir tie, nu, tas foršais, ka ir daudz bērnu? Viens ir skaidrs, ka tur, nu, tas ir milzu menedžments, un kas ir tas pats foršākais? Tāds ļoti grūts un tenī pašā laikā dziļš jautājums. Foršākais. Tas, ka mēs vispār varam dzīvot vienā laikā ar šiem cilvēkiem, ka viņiem ir unikāla pieredze mācīties no mazajiem, no lielajiem brāļiem. Kāpēc, piemēram, Druvis ieguva tādu vārdu, jo viņš ienāca bērnu Druvā. Viņš ienāca, kur viss jau zeļ un plaukst. Un viņam ir tā laime sajust to brāļu un māsu mīlestību, kas varbūt citam nebūtu. Un es ļoti novērtēju to, ka pirms gada pusaudži varēja atskārst to, ka ir vecākie brāļi un māsas un prasīt padomu, ko darīt, kad uznāk kaut kādas, nezinu, depresīvas domas un kā jau tas notiek pusaudžu vecumā, dažādi tādi jautājumi, ar kuriem varbūt netiek galā un negribas īsti runāt ar vecākiem, un tev ir tas brālis vai māsa, ar ko tu atrodi to kopējo valodu, un tu vari paprasīt padomu savējiem, nevis iet un meklēt padomu uz ielas pie draugiem kaut kādiem, kuriem tu nezini, kādu padomu tev iedos, jo nu, tas tā ir tā pievienotā vērtība daudz bērnu ģimenei, ka tev ir, nu, tev ir kam paprasīt padomu. Nu, kas ir, Jāni, tavuprāt, tavas ģimenes, četru bērnu ģimenes, ko mēs sapratām, mēs baibas klātbūtnē nesauksim par daudz bērnu ģimeni, bet tomēr nu, tādā no likuma viedokļa raugotā. Ir daudz bērnu ģimene, kas ir tā pievienotā vērtība? Pievienotā vērtība. Pirmkārt, mēs varam atbildēt par sevi, un es negribētu lietot vārdus vīrietis un tā tālāk. Es kļuvu par cilvēku manā izpratnē, tad, kad man piedzima pirmais bērns. Līdz tam, kā lai pasaka, lai neaizvainotu nevienu tos, kam nav, bet es kļuvu par cilvēku tādā nozīmē, kas ir atbildība, kas ir rūpes un tā tālāk un tā joprojām. Nu, tas ir, tu kļuvi par cilvēku savā personiskajā nozīmē, bet, nu, labi, ar pirmo bērnu tu kļuvi par cilvēku. Un kas tad notika, kad pasaulē nāca ceturtais bērns? Tad pirms nāca ceturtais mums ar vienu no meitām, mēs ar Ilzi pavisam nesen runājām par to, ka Ilze tā kā drusku ticētu, ka pēc nāves varētu būt gaisma un tā tālāk un tā projām. Un es ar vienu no savām meitām domāju, ka varbūt, ka mūs, kad sadedzina aproku un tā tālāk, ka mēs netik ļoti tai gaismai ticām. Bet to pat otrā meita zināja par gēniem, par genomiem, ka kaut kas tiek nodots tālāk. Un līdz ar to arī tā meita, kas varbūt tai gaismai tik ļoti netic, un mēs stāstījām, ka tas gēns no tām septiņām paaudzēm ir nodots, un tas gēns jau ir tajos četros, un viņu tēvs un māte ir to gēnu nodevēji. Man liekas tas, ka mēs ar Ilzi no tām iepriekšējām septiņām paaudzēm esam jau nodavuši tālāk no to, kas ir bijis pirms mums, tas ir labi. Bet tas ir vienmēr svarīgi?
Nu, kas vispār tad ir atsevišķi raidījums, tad tā nav viena stunda, kas ir jēga, kas ir svarīga un tā tālāk. Jā, tas, ka man ir bērni, jā, tas ir svarīgi. Bērni ir mani skolotāji, tas ir ļoti svarīgi. No pirmās dienas es esmu ļoti daudz mācījies, turpinu mācīties. Un fantastiskais skolotājs Ilze, kas palīdz mācīties no maniem bērniem, es tiešām domāju, ka bērni ir bijuši vieni no maniem lielākajiem skolotājiem manā dzīvē. Un arī, kā tu pieminēji, ceturto līdz ar ceturto piedzimšanu, tie četri kopā ir mani mācījuši un izveidojuši par to, kas es esmu. Un ja es kaut nedaudz esmu šobrīd mierā ar sevi, tad tas vislielākajā mērā ir pateicoties bērniem un, protams, vecākiem, kas man radījuši. Ilze, Baiba, tu es par Jāņa sievu Ilzi aizdomājos, Ilzei sveiciens. Baiba, tev ko ir bērni iemācījuši vai tu esi sev tā kā mēģinājis noformulēt? Jo skaidrs, ka 12 bērnu mammai būt tas ir milzīgs izaicinājums. Kā tev šķiet, ko tu esi iemācījies? Man šķiet, ka vislielākais ieguvums man ir tas, ka tāda pacietības skola, ka tev reizēm ir tas troksnis mājās tāds, ka tev liekas, ka tavs jumts, nevis tas, bet šīs kaut kur mazliet. Abi divi reizēm droši vien šķiet. Mazliet sāk šķobīties, jā. Un ko es esmu iemācījusies, ka tad, kad mamma jau tuvojas brīdim, kad tas jumts sāka ļodzīties, tad mamma ir tāds kluss lūgums tēti, vai es varu paņemt savu labāko draugu velosipēdu un pazust uz trim stundām. Jā, nu tas ir tas, ko es esmu iemācījusies, nedarīt sev pāri, kad tev jau viss vārās tur. Bet vai tu piefiksēji, pie kura bērna tu šo sev iedevi šo iespēju nesajukt prātā, piedod par tik ļoti tiešu izteicienu? Tas laikam bija pēc ceturtā. Es esmu apstājies. Bet pēc tam arī tur visādi citādāki ieguvumi bija. Pateicoties vecākajam dēlam, man ir vairāk drosmes, jo mēs, spilgts piemērs, mēs pagājušajā vasarā bijām nodomājuši, nu, brauksim ar automašīnu uz Poliju. Un kaut kā pēdējā vakarā man tādas šaubas, vai mēs to spēsim, vai mēs to troksni mašīnā izturēsim. Un vecākais dēls saka, mammu, mēs ar tēti stūrēsim, un tad, nu, uz maiņām, tad, nu, mēs kļūsim par izklaides centriem. Un tad es, tad tu, un tad es tā, nu, labi, ja tu tā saki, tad vēl tā frāze bija tāda, nepamēģināsim, neuzzināsim. To viņš citēja mani, jo parasti es tā saku. Mašīna, nu, kāda mašīna, piedodiet, bet tik kuplai ģimenei. Autobus tas taču ir. Nu, tāds deviņvietīgs bus. Visi jau mēs tāpat neaizbraucām, jā, bet... Tad pa deviņiem jūs braucat. Jā, vairāk, vairāk nevar. Starp citu, mēs arī šim tematam pieskarsimies tiem izaicinājumiem, ko nozīmē būt daudzbērnu ģimenei šā brīža Latvijā. Un tad vēl, piemēram, tāds izaicinājums, jā, mēs jūs gribētu ciemos sagaidīt, bet vai var sarunāt, ka jūs nebrauciet visi? Ko darīt tādā brīdī? Tas būs viens no jautājumiem turpinājumā. Un tad, vai mēdz būt tā, ka arī pajautā, jūs par kontracepciju kaut ko esat dzirdējuši? Tas pēc īsa brīža. Daudzbērnu ģimeņu ikdiena un izaicinājumi šeit pie mums Latvijā. Tas ir mūsu šodienas temats un viesiem ar 12 bērnu pieredzi un 4 bērnu pieredzi. Es aicinu pievienoties žurnāla mans mazais redaktori Ēriku Bērziņu, kur ir 3 bērnu māma. Lūdzu, Ērika. Sveiki. Nu, redzi, Ērika, jāsaka, mēs abas divas arī nu, no tāda likuma viedokļa raugot skaitāmies, kā daudz bērnu mammas, mums ir tie 3 bērni, bet mēs jau ar Jāni vienojāmies, viņam ir 4. Jānis saka, mēs baibas klātbūtnē nevaram saukt sevi par daudz bērnu. Pilnībā piekrītu. Tas būtu tā kā mazliet pat aizvainojoši, es nezinu.
Bet, jā, jo tam mēs tā padomājam, Baibai ir četreiz vairāk bērnu nekā mums. Un... Niedziniet mani kompleksu! Nē, es vienkārši gribu tā kā slavēt, un tas ir apbrīnojami, jo es iedomājos trīs grūtniecības. Tas paņem spēku, tas pēc tam zīdīšana, tas paņem pienu un visu no tevis, un to es tam gāju uz tik daudz reižu. Kas ir tas, kas pirmkārt tev ļauj tik labi izskatīties? Mans draugs velosipēds. Aktīvs dzīvesveids. Nē, nu patiesībā tiem bērniem jau visu laiku ir jājoņo līdzi, un tu vienkārši nevar iesūbēt. Tev ir jābūt tam dzinējspēkam un jādarbojas ar viņiem. Un man šķiet, ka tas arī ir tas, kas motivē nepadoties. Un tad, kad ir tas noguruma brīdis, tad zini, ka labākais līdzeklis vienmēr ir vai nu pastaiga, vai nu aktīvs brauciens ar velosipēdu. Man patīk tas aktīvais dzīvesveids, un es pieļauju, ka tas arī palīdz izskatīties labāk, bet tenī pašā laikā es esmu kaut kur to lasījusi, un man šķiet, ka tas varbūt arī ir pierādījies manā gadījumā, ka sievieti jau pēc dzemdībām atjaunojas, tas organisms atjaunojas. Nu, tas jā, nu, zobas jā, protams, bērni katrs paņem, bet ir lietas, kuras tomēr... Ir arī kā tādas labas lietas, ko tu iegūsti pēc tam. Ērik, no tavā gadījumā mēs tomēr tu esi trīs bērnu mamma, un nu, tev arī ir tie izaicinājumi, ko nozīmē gan audzināt trīs bērnus, gan arī audzināt bērnus un būvēt karjeru vienlaikus. Jā, es īstenībā ikdienā jūtu arī gana daudz izaicinājumus ar trīs bērniem. Nu, kādi tie ir, piemēram? Man ar bērniem ir ļoti emocionāli tuvas attiecības. Un, piemēram, vakarā, kad es atnāku mājās pēc garas darba dienas, kas bieži vien ir ap kādiem 8 vakarā, man jau stāv viņi rindā. Viņi stāv rindā un viņiem vajag mammu. Katram vajag pastāstīt, kā viņam pa dienu ir gājis, ir kaut kādas problēmas, kaut kādi jautājumi, kaut kādi stresi. Un tad es viņiem arī saku, ka jārunā pa vienam, jā, nu visi pēc kārtas. Un tad es reizēm arī aizdomājos, bet kā būtu, ja man vēl tur 5 bērni stāvētu rindā, kuriem vajadzētu tieši to emocionālo kontaktu, tieši to mammu. Un nu, tas ir laikam tāds pat lielākais izaicinājums, jo visu pārējo var nomenedžēt. Un es atceros, ka es vispār nebiju domājis, ka man būs 3 bērni, jo es nāku no 2 bērnu ģimenes, man sviers nāk no 2 bērnu ģimenes, un trešais bērns bija tāds pārsteigums, bet nu patīkams, gaidīts un superīgs pārsteigums. Un tad es arī domāju, bet kā, nu, ka man bija 2 bērni, es katram varēju iedot roku. Kā es iedošu vēl trešajam bērnam roku? Bet tu aizkadrā mums stāstīji, ka jums žurnālā mans mazais bija tāda interesanta darbu sērija, tāds temats tieši saistībā ar mūsu šodienas tematu par to karjeras apvienošanu ar daudz bērnu mammu. Patiesībā tas bija brīnišķīgs fotoprojekts, kurā bija, par kur man pastāstīja, fotogrāfs Ansis Klucis, kas arī pats ir tētis 3 bērniem, un viņš ceļoja pa visu Latviju un meklēja stiprās ģimenes, kur ir 7 un vairāk bērni. Un tad mēs žurnālā varējām arī ar tām ģimenēm iepazīties un par pāris ģimenēm pastāstīt tuvāk. Un tur bija interesanti tas, nu varbūt arī tāpēc, ka tas ir žurnāls. Nu, ka neviens nesūdzējās, neviens neteica, cik ir grūti, nu īstenībā ir grūti. Nu, citur tu varēji tā kā starp rindiņām izlasīt, ja? Nu, ka tomēr ir grūti. Bet visam pāri bija tas lielais prieks, tā lielā mīlestība, tā sajūta, ka ģimene patiešām ir tava bagātība. Lai cik tas varbūt neskanētu triviāli, ja? Nu, mēs sakam, ģimene ir mūsu bagātība, bet tā patiešām ir. Vai nebāja, bet tā tik ir? Jā, man bija tā laime būt arī vienai no šīs fotoprojekta dalībniekiem kopā ar savu ģimeni. Un es tieši arī biju uz to izstādes atklāšanu, kas bija Rundālē. Un es atceros, ka fotogrāfs pats arī teica tām ģimenēm, jūs esat tāda tīrraģņi. Jūs jūs ir kaut kas tāds, ko gribas parādīt tiem pārējiem.
Nu, kas nav ikdiena. Nu, tas ir kas tieši, tas, standarts, tas, ir tieši tas, ko mēs arī šoreiz gribējām mūsu raidījumā, ka tā nav tāda ikdiena, tik daudz bērnu, tā nav ikdiena. Bet, ja mēs tā paskatāmies, nu, tad, piemēram, tev karjera ir mammai būt. Jā, man tagad arī kā jaunākajam bērnam jau ir 3,5, un es domāju, nu jā, tagad jau viņš aiziet dārziņā un varētu kaut ko tā kā padarīt, kādu darbiņu. Bet tu saproti, ka tev gribas redzēt, kā tie bērni izaug, un man liekas, ka mana tā karjera noteikti neatsver to, ko es gribu redzēt. Es negribu sev nozakt to mirkli, kad es redzu, kad meita man nospēlē čēles skaņu darbu, ka viņa uzzīmē mākslas skolē fantastisku darbu izveidot to mirkli, kad atnāk no bērnās un saka, mammas tev mīl un apķerās, un tu vienkārši kūsti no laimes, cik viņam ir forša sajūta satikt savu mammu, nevis gaidīt, mamma drīz tēta atnāks, viņai drīz darbs beigsies, un to sajūtu es negribētu nekad mūžā piedzīvot, jo man liekas... Varbūt, ka nevajag to sajūtas laist sevī iekšā, jo un panākt iespējams to, es tagad uz Ēriku skatos, panākt to, ka tie bērni nu, nejūtas apdalīti arī tad, ja mamma atnāk vēlāk vakarā mājās. Piemēram, viņa atbrauc, es atvainojos pusdeviņos, bet nu, viņa atbrauc, un tad viņa ir tajā brīdī. Bet, protams, pasaulē ir daudz piemēru. Kur ir cilvēki ar veiksmīgu karjeru, un viņiem ir arī pulka bērnu. Piemēram, skandalozais uzņēmējs Elons Masks ir bērnu, 10 bērniem tēvs. Nu, šobrīd, jo es domāju, ka Masks pie tie skaitļi noteikti neapstāsies. Nelaiķim reperim DMX ir 15 bērnu. Aktierim Ediem Mērfijam ir 10 bērnu, tiesa gan no 5 dažādām sievām. Visi bagāti, visi veiksmīgi, visiem ir izcils karjeras, visi Vīrieši, meklējot informāciju par sievietēm, krietni mazāk, Angelina Jolie un Madonna, tur katrai pa 6 bērniem, bet Jānim ir iespēja karjeru un bērnus. Jāņa sieva ir pilna laika mamma? Nē. Arī karjeru apvieno. Jo mums jau bija mēs esam runājuši par to, ka skaidrs, ka Pat, ja es kaut drusiņu domātu, ja domās, kā tagad izklausītos, ja es baibas un arī Ēriks un tomēr kaut būtu netiet, ka man ir kaut kas grūti. Nu, tas būtu, es varētu pats sevi aplaudēt. Bet viena no lietām, kur šī valsts absolūti nav atbilstoša, tam sameklēt puslodzes, trešdaļslodzes, ceturdaļslodzes darbu, vienkārši nav iespējami. Un tā kā arī tu varbūt zini dažus manus bērnus un ar vecākajām meitām mēs runājam par sieviešu tiesībām. Es sieviešu vietā noteikti vairāk cīnītos nevis par identisku vienādu samaksu, bet man kā 4 bērnu tēvam, kā kaut vai pēc 2 gadiem tiesībām uz 6 stundu darba dienu. Nu, jo tev tikko ir palaists bērns bērnu dārzā, ka tev ir tiesības, nezinu, 16. Aiziet no darba un tā tālāk un tā joprojām. Nu, vai arī pieņemsim baibas gadījumā, mēs mazliet ieskicējām pirms tam saņemt virkni dažādu pakalpojumu, piemēram, mamām, kurām ir 5+ bērni, vai no ar kaut kādu atvieglotu samaksu vai jebkā citādi. Jo skaidrs, ka jo vairāk bērnu, jo šīs ģimenes to pierāda šķiet visas iespējamās aptaujas un pētījumi, jo lielāks risks nabadzība. Nabadzībai ir šīm ģimenēm un nauda tam ir liela, tai ir liela nozīme un tas ir tāds atslēgas vārds. Nu, par tiem ikdienas tēriņiem runājot, kā to samenedžēt, kas ir tas, kas prasa visvairāk naudas daudzbērnu ģimenē? Skatos uz baibu. Mēs neesam daudzbērnu ģimenē. Pārtika. Pārtika. Jāni? Mēs neesam daudzbērnu ģimenē. Nu, 4 bērnu ģimenē, kas tad ir tas? Kas prasa visvairāk naudas? Vai es tiešām nezinu. Izklādes, nu? Nē, mums ir ārkārtīgi, bet, protams, ir, ja baiba piemina izklādes, nu ir tā, ka kino ar popkornu manai ģimenei maksā pilnīgi citu naudas summu, nekā viens bērns aiziet un palūdz otru popkornu vai otru vēl kaut ko un tā tālāk. Un tā. Pirms nezinu izklādes. Es gribētu domāt, ka kopā ar pārtika, nu, mums, es saku, mums ir ļoti labā līdzsvarā, mēs arī Ilze esam
veltījuši pietiekami daudz uzmanības, mēs stāstām, kāpēc mēs dzīvojam tur, kur mēs dzīvojam, kāpēc mums ir tāds telefons, kāds ir telefons, kāpēc mums varbūt nav tāda māja, kāpēc tik bieži un tā tālāk un tā joprojām. Un es domāju, ka mani bērni arī zin un redz, kas ir vienu bērnu ģimenēs, un varbūt finansiāli vienu bērnu ģimenē ir citādāk finansiāli. Vai psiholoģiski viena bērna vecākiem ir vieglāk, es par to ļoti šaubos. Mums ļoti ir palīdzējis tas, ka jau sākot ar otro bērnu, tas, ko bērni dara savā starpā, vienmēr ir atbalstīt runāšanās starp māsām, brāli un tā tālāk. Tas, ko arī Baiba teica, ka tie bērni savā starpā veido tādu komandu vai komūnu. Portāls Delfi savukārt reiz publicēja rakstu par dažādām daudzbērnu ģimeņu pieredzēm un divas mammas sacījušas par to, kas ir tās greznības, ko viņas nezina. Es nezinu, kas ir spā, un es pēc tā neilgojos, esmu pieredusi dzīvot ar to, kas ir. Un vēl kāds viedoklis, ka kosmētikas neesmu lietojis vairākus gadus, jo zinu, cik tā ir dārga. Kas ir tas, ko Baiba, to esi upurējusi. Spā, tu esi bijusi? Jā, mēs bijām pēc polijas brauciena. Gribās pilnīgi izstāstīt. Jā, mums sanāca tā, ka mēs nezinām, ka polijā svētdienā pārtikas veikali ir slēgti. Tāpēc visiem ļoti gribējās ēst un nācās braukt cauri visai polijai. Un nēdušiem, jo denzīna tankā, nu, tā, kas tur bija, tas tur bija nopērkams. Un tad nu, mēs to... odziņu, jeb to ekstru atstājām Lietuvai, un tur mēs paņēmām viesnīcu ar ēdināšanu un ar spā. Pēc tām mokām. Tā kā esmu bijusi arī spā. Bet ir kaut kas, ko ir nācies upurēt? Ko tu pati varētu saukt par upuri? Vai tu vienkārši neskati tādās kategorijās? Es varbūt tā vairāk savu neatgādinu to, jo tas būtu tā, kā nozakt savu prieku. Nu, jā, varbūt kaut kādi ceļojumi. Kā es parasti saku, bērni ir mani nenotikušie ceļojumi. Man šie, ka vienā žurnālā bija tāds tas virsraksts. Bet tā jau nav, ka pavisam nav bijuši ceļojumi, ko mēs dzirdējām. Nē, viennozīmīgi. Covid laikā es varu apgalvot, ka man ļoti patīk par to riteņbraukšanu. Jā. Bija tā, ka vīrs visu nedēļu strādā, un tad, kad bija brīvdienas, tad es teicu, sestdiena ir mana diena. Es vienkārši no rīta paņēmu savu velospēdu, ieliku vilcienā un vienkārši braucu pa Latviju. Jā. Un citreiz tas bija tā, ka jā, paiet laiks, un tu skaties, tu jau esi 7000 km nomirts. Kur tas ir bijis un kas viss ir nav tikai redzēts. Man tomēr vēl pāris tās praktiskās lietas. Ne par tiem zaudējumiem, bet par to tā praktiskās ikdienas lietas. Cik lielāk atlās upuju su mājās vāra un vai visi ēd visu to, ko pagatavo? Nu, ja viņi neēd, tad viņiem ir jāgatavo pašiem. Aha. Bet lielā man šķiet, ka viņi ēd to, ko pagatavo. Bet nu zupas katls ir cik litrīgs? Nē, ar ko milzīgāks, kā man liekas parasti iedomājās, ka ir liela ģimene, ka viņi noteikti ļoti daudz apēda. Man šķiet, ka tas ir kaut kāds 4 litru katls. Viens video, ko mēs tiktu kā atradām, daudz bērnu mamma gatavo līdzņemšanā uz skolu saviem 10 bērniem, mēs varam paskatīties. My life be like... Es domāju, ka šīs daudzbērnu mammas var mierīgi sevi saukt par kafejnīcas darbiniecēm, jo tas kvalificējas vienai tādai kafejnīcai. Bet tavās mājās tā izskatās, vai tas ir mīts un te ir atkal pārspīlēts nedaudz? Nē, tas nav pārspīlēts, tas ļoti labi strādā. Vecākais dēls vienā intervijā teica, nu mūsu mājās ir tā, kuram lielākā roka, tas arī tās kontaktas no galda paņem. Bet šeit bija ļoti dziļa doma apakšā saliek kotletītes tā, lai dabū katrs, nevis tas, kas pirmais nāk paņem visus un pārējiem. A, tur kaut kas bija? Kāds kaut ko uzcepa? Jā, nu tur ir ļoti daudz taisnības tur ir parādīts.
Nē, nu tas tā strādā. Jā, tu zini, kurš neēd salātus, kuram vajag trīs porcijas salātus. Nu, tas jau tā iegājies. Un tad nāk virkni to aizspriedumu, kuri mums ir droši vien arī strauji jālauž, jo mēs esam šajā brīdī pierādījuši, ka ne visas daudzbērnu ģimenes bērnus rada tāpēc, lai būtu pabalsti pēc iespējas vairāk. Ne visas daudzbērnu ģimenes ir tādas, kurām ir alkohols un stipra nabadzība, bet laikam tas ir tas, ko ikdienā jauš vienalga 3, 12 vai 4 bērni. Ērik, tad kopējā sajūta ir, ka sabiedrība joprojām diezgan aizspriedumaina ir pret daudz bērnu ģimenēm? Es nevarētu tā apgalvot. Tomēr varbūt tie ir kaut kādi apgrūtinājumi vai kaut kādas citiem varbūt ir kaut kāda aizsprieduma, bet es neteiktu, ka tā attieksme tādu uzbrūkošu. Bet jums ir bijis tā, Jāni, bet jums ir bijis tā, ka, piemēram, arī saka, nu, atbrauciet ciemos, bet varbūt ne visi. Mēs dikti gribētu jūs satikt, bet varbūt, ka ne visi. Man tā kā sajūta ir tāda, es nemācētu sev pateikt, ka tas bija, es nezinu, pirms 8 vai 10 vai 12 gadiem, ka tur kaut kur ir bijis no pagalma skaits, ka ja visi mani četri uzskrien augšā, tur nav nu, kaut ko sadalīt. Jo es dzīvoju tādā mājā, kur Ilze visvairāk mēdz pabarot. Nu, ieskrien tur trīs vai četri kaimiņi, mēs pabarojam un varbūt manējie ieskrien. Bet skaidrs, ka man nav tāda bērniem starpība amplitūda kā baibai, bet man arī ir tomēr šobrīd ir no faktiski tūdaļ 12 līdz 19. Nu, viņi arī neskrien vairāk īsti kopā. Man, es tā kā Eriks saka, es neesmu sajūts vispār nekāda attieksme, esmu es un kopā ar savu ģimeni. Baiba? Nu, man ir daži piemēri, ko var padalīties. Tie gan jau ir izsenis. Ne tikko piedzīvoti, bet bija jā, epizode tāda, ka meitai draudzene, kas dzīvoja blakus mājā, viņa teica, nu, jūs droši vien dzīvojat tādā nabadzībā, ka jūs droši vien nevarat pat saldējumu nopirkt. Un tad es teicu, nu, vienkārši pasauc, lai viņa atnāk ciemos. Un tā iegadījās, ka tenī dienā mūsu draugi atnesa divas lielas kastes ar saldējumu. Un tieši tā meitene atnāca ciemos. Mēs pārēdāmies saldējumu, un saldējums vēl kastē palika pāri. Nu, lūk, nu, tas ir tāds dzīves pierādījums, kā tas strādā. Bet tie stereotipi, viņi laikam, klausoties arī Ērikā, nu, tā kā mazinās, bet ar katru šādu reizi, kad mēs varam izskaidrot, viņi vēl mazāk izplēna, ja, Ērika? Nu, es tam varu piekrist, protams, un ka viņi arī ir, kur patiesībā arī, ka caur šiem stāstiem ierauga cilvēki, ka daudz bērnu ģimenei, nu, kur ir tie 10 bērni, 7 bērni, ka viņi visi ir apģērbti, visi pēduši. Visi ir izglītoti. Iet uz pulciņiem, ir izglītoti, dodās uz kaut kādiem pasākumiem, nu, jo, nu, ka tur jau viss notiek. Spēlēs atvienojas jaunajā Rīgas teātrī. Līdz ar to es domāju, ka... nu, jā. Pirms tam, jā, es atceros tā pati meitene, es nezinu, vai tas nāca tieši no vecākiem kaut kā dzirdēt sarunu. Bet bija tā, jā, ka daudzbērnu ģimenēs nav talantīgu bērnu. Un es teicu, mētiņa paklau, viņa tā drīkst domāt, bet tu zini, ka tā nav patiesība. Tev brālis spēlē klarinetu, otrs brālis spēlē akordeonu, tu dziedi. Un es atvainojos tas, kurš spēlē akordeonu, šobrīd ir aktieris. Nu, kā var nebūt talantīgi bērni? Tu vienkārši tas viss ir galvā. Vai mēs... var būt talantīgi bērni daudz bērnu ģimenēs? To mēs pēc īsa mirkļa šeit pat mūsu raidījumā noskaidrosim. Mēs aicināsim kādu jums skatītājs zinām cilvēku, kurš pats ir audzis 7 bērnu ģimenē. Un viņš varēs izstāstīt, kā tad ir būt bērnam 7 bērnu ģimenē. Bet šobrīd es saku Ērikai paldies. Mēs satiekamies pēc maza brīža. Esam atpakaļ Zilonas studijā un mēs šodien runājam par un ap daudzbērnu ģimenēm, kādi tad ir izaicinājumi, kādi ir ieguvumi. Mēs arī šeit esam kuplā skaitā viena tāda daudzbērnu ģimene. Mums pievienojies viesas TV3, bestabū žurnālists Oļegs Visockis. Oļeg, cik bērnu ģimenē tu esi audzis? Sveiki visiem, jā. Septiņi bērni. Nu, kādi ir tie tavi kā bērnu gadu ieguvumi, tu tagad paskaties, kas bija tas, kas bija varbūt tas grūtākais augt? Kurš, tu esi trešais, tur tāds pa vidu, ja? Jā, no tā pirmais dēls ģimenē, jā, trešais no vecāko gala. Izaicinošākais, es nezinu, varbūt izdzīvot tādā ziņā, ka...
Bet tu vispār izskatās, labi esi izdzīvojis. Septiņu bērnu ģimenē izaugt bez strīdiem, ķīviņiem, kautiņiem ir iespējams 4 un 11 bērnu? Nereāli, nereāli. Es domāju, ka tieši daudz bērnu ģimene sagatavo pēc tam tos pārējos dzīves kautiņus un izaicinājumus vieglāk uztvert un arī pārdzīvot un tik tam pāri. Jo mums jau var tā vecuma amplitūda jaunākajiem, tātad, no 18 gadu starpība, principā, starp jaunāko un vecāko. Līdz ar to ar tās dažādās vecuma gammas un katram savas tajā brīdī intereses bija līdz ar to. Nu jā, vienam tas likās svarīgi, otram ne, un tad radās kaut kādas saspīlējumi. Bet tas, es domāju... Kā vecāki tika galā ar tiem strīdiem, ar tiem kašķiem? Īsā versija ļāva izkauties. Vienkārši neiesaistījās. Kā jūs savās ģimenēs šajos? Jūs neticu, es neticu, sitiet man zemē, ka kaut viena vairāku bērnu ģimenes spēj bez strīdiem un kautiņiem izdzīvot. Kā jūs kā vecāki reaģējat? Nu jāļauj nosprāst robežu. Nu kā, kā tu savādāk to... Līdz kaut kādam brīdim tu ļauj tur nu, vicoties. Jau, nu, tur galīgi jau guļ gar zemi un kāpjas. Kāsins Tad, protams, jā, es saku pētī, vai cik tā palīdzība. Mums ir Ilze mājās. Mums ir Ilze, kas māk, kā baiba saka, tās robežas, kas jūt, kur vajag, kurā brīdī ir tas, tā izkaušanās un tā tālāk, bet... Nu, tā, lai nav arī ķirurgi jāsauc un jābrauc uz tuvējo vienības gatavu. Par robežām runājot, droši vien, ka sākšu ar Oļegu, un tad jūs varēsit savu pieredzi izstāstīt. Nu, man liekas, ka ir diezgan grūti tas, ka tu visu laiku esi spiests arī kādu pieskatīt. Vai jūsu ģimenē šim bija novilkts robežas, ka bērnus audzina vecāki un bērni nav iesaistīti bērnu audzināšanā? Vai tomēr tu esi jaunākos pieskatījis un vecāki? Vecākie tevi un tā? Nu, ir tā, ka būsu vecāki ļauj varbūt mums pašiem pieskatīt viens otru. Tas ir pirmkārt. Otra lieta, jā, nu bija arī šīs, te, var teikt, arī spiestās reizes, jo tēvs arī bieži atradās komandējumos dažādās pilsētās Latvijā. Un bija reizes, kad mamma tātad brauca arī ciemos pie viņa vai arī kaut kādi paši pasākumi bija divatā viņiem. Līdz ar to, nu, bija reizes, kad vajadzēja palikt un gaidīt, un bija arī tās vēlās stundas, un tad bērns neklausīja, un tev raud rokās, un tu tur divānā sēdi, nezinu, ko darīt. Tagad jau nav, pieņemsim, kā WhatsAppā uzraksta aizsota bildīt vai vēl kaut ko, un uzreiz ātra saziņa, toreiz var tie telefonu mobīlā sakara arī bija, kā bija. Nu, jūs liekat, mudināt, vai tā ir tāda nerakstīta vienošanās, ka vecākie bērni pieskata mazākos, nezinu, atalgojums par to pienāks? Kā jūs risināt šo brāļu māsu pieskatīšanu jautājumu? Nu, ir bijis dažādi. Ir bijis, ka arī samaksā. Ir bijis, kad paši uzprasās, jo viens no dēliem ir izvēlējis pavāru profesiju, tā tad atkrīt arī, kas gatavos ēst. Viņš var vienkārši praktizēt to, ko ir apguvis. Nu, un ir bijis arī tā kā, ka bišķiņi pierunā tā kā jā, piespiedu kārtā. Jā, bet es to tā kā biju dzirdējis piemērus arī nu, tā kā bērna skatu punktu vērtējot, un es negribēju to tā ļoti praktizēt. Tāpēc es vienmēr pēcu, nu jā nu, mūsu bērni, bet arī pašā laikā tā tev ir iespēja parunāt ar savu brāli vai māsu, kamēr tu viņu satiec šeit, drīz jau viņš būs savā dzīvē. Varbūt, jā, nu kaut kā tā ar tādu drīzāk sarunāšanu nekā ar piespiešanu. Var jau pieņemt darbā tajā ģimenes uzņēmumā. Jā, nu kaut kā tā, jā. Teik, mēs esam, ja Ilze ir pratusi izvairīties, mēs un Ilze, ka kāda reize noteikti ir bijusi, bet 4 un 12 vai 7, mēs esam praktiski, es domāju, izvairījušies tā apzināt, ka kādam jāpieskata. Un turklāt, nu mums ir tā, ka arī šobrīd, Tūdaļ 12-gadīgais tētim un brālim māsai reizēm uztaisa paēst. Nu, nezinu, ola, sviestmaize un tā tālāk, ka tas ir tādā balansā, ka viens otram. Bet ne, ka tie divas lielās, teiksim, divas mazākos tās ir pieskatījuši. Kāds tvīterists par to izdzīvošanu vēl raksta šādi, ka daudz bērnu ģimenē ir šādi. Vakarā palicis piens tikai vienai porcijai pārslām ar pienu uz veikalu. Neviens negrib iet māsu uzliek modinātāju uz 5.50, lai piens tiktu viņai brāls mierīgs utina līdz 6.45, jo viņš piena pudeli ir nolicis savā istabā. Nu, tā kā, protams,
to tu vari ar humoru, bet tai brīdī droši vien, ka ir kaut kāda tāda sāpe. Ir bērnā sāpe, ka tur brālim varbūt vairāk māsai, mazais tur ienāk ģimenē, visu uzmanību tiek viņam. Tas ir nākamais izaicinājums vecākiem droši vien. Par to uzmanības, nezinu, trūkumu vai tieši pārsātinātības varbūt tagad nevarēšu tā uzreiz pateikt. Es neatceros, kā ir ar to uzmanību, jo mēs dzīvojām diezgan brīvi, mums ļāva pašiem augt ar to audzināšanu arī ļoti, jau tā, ka arī palaida visu pašplūsmā, bet ļoti tā neaizrāvās, jo vienkārši bija jāvēlta laiks visiem katram. Un mēģināja vecāki, es zinu, ka mēģināja to darīt. Reizes, kad izdevās, reizes, kad nē. Bet, Nu, vēl viena nians, kas, man liekas, ir daudz bērnu ģimenēs, daudz bērnu ģimeņu bērniem aktuāla. Nu, tev varbūt tāpēc, ka tu esi pirmais dēls. Nu, tiešām man būs tās brāļa bikses jāvelk vai māsas klēces. Tiešām nevaru savu dabūt. Es tieši gribēju jautāt, vai no kāds brāls, kas... Nu, tu gatavojies iet uz balu, bet viņš jāvieno tavu skapju uzvilcis tavu žaketi un aizgājis. Un tev ir jāiet uz balu un tu atskārši, a, kur ir mana žakete? Mums par laimu 8 gadu starpība. Viss vīz tādā ziņā. Bet māsām gan tā bija tiešām jācīņa reāli. Jo tur māsas 5 gadu laikā tā 4 māsas man tātad piedzima, līdz ar to viņām bija tā cīņa jā, par garderobi. Man bija tādā ziņā gandrīz vai privileģēts. Mums ir otrādi. Mums jau sāk skatīties uz vecāku drēbēm, nevis sāk jau kādu laiku skatās. Aizņemās. Jā, no aizņemās tas jau labi. Džempers nav vairāk, jā, džempers ir tur. Nē, nu jā. Bet ko baiba tavi bērni saka? Es zinu, ka tu braucot uz raidījumu pajautāji saviem bērniem. Ko viņi saka par to, ka viņi ir auguši tik kuplā ģimenē, kas ir tās viņu atziņas? Nu, meita teica tā, ka noteikti tas ir jāpasaka, ka tā ir privilēģija būt tādā ģimenē, jo tieši mēs esam izraudzījušies tādu dzīvesveidu, ka bērni mums ir vērtība, tā ir daudz lielāka vērtība nekā jauna mašīna vai augstākais amats karjeras kāpjot. Un tāpēc arī es viņai vēl pārjautāju, kā tu to domāji, nu tieši tā, ka jūs nevis radat bērnus pabalstu dēļ, bet jūs radat tāpēc, ka jums viņi vienkārši patīk, ka jums ir bērni, ka tā ir vērtība, ka tas ir kaut kas, kas ir paliekoši tāds, kas ir tas, kas vieno mūs. Un arī ir tā kā ekonomiskā, kā viņi saka, nu jā, nu tās sporta apavs varbūt nenonēsājās un tu nav jāpērk atkal jauns. Un viņš tā kā pārmantojās, bet ja tev ir viens bērns, tad tev viņš pēc tam jādomā, kur tu to lietu liec. Tā kā jau ir tā ekonomija, tomēr jā, mēs sakām, ka tas kāds negrib tos novalkātos apavs vilkt. Bet, Oļeg, tu nāc no daudz bērnu ģimenes un tagad skatoties uz savu dzīvi, vai tu gribi arī sev daudz bērnu ģimeni, vai tomēr nav tā, ka daudz bērnu? Jā, nim šīs patīk jau. Es teiktu, ka ja būtu, tad es neko nenožēlotu. Nu, tu zini, kā tas ir. Zinu, bet jā, vai tu plānoji, jūs ar sievu plānojat, jums šobrīd ir viens bērns, vai jūs domājat, ka varētu būt, nu, 7? Nē, noteikti, nē. Man sievas žēl. Nē, man sievas būtu žēl. Es gaņu, nu, cik tu tā darba... Ar baibu viss ir ļoti labi. Jā, nu, es redzu baibu lielisks piemērs. Man sieva ir baiba. Es domāju, mēs varētu arī atkārtot. Nozīme stipri droši. Tad jāspēs arī vairāk par bet vienu. Dzīvojot, jā, augot daudz bērnu ģimenē, es zinu to, ka vienam bērnam, kā arī man sievi, tāda viena bērnu ģimenes, vienam bērnam, es nezinu, es teiktu, nav interesanti. Divi, trīs, tas ir tāds pateicīgs varam kāds skaits. Un kā vēl es esmu dzirdējus, tur, kur 2, 3, tur 4, 5, 6 un vairs nepamanīs. Es ceru, ka mēs iedvesmojām jūs šodien skatītāji un paldies šodienas sarunas dalībniekiem. Par daudz bērnu ģimenēm mēs varam turpināt diskutēt TV3 mājaslapā, tv3.lv/zilonis. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Atā.